Labdien! Šodien es jums parādīšu dažus vingrinājumus, kā atjaunot enerģiju darba vietā. Tas ir ļoti vienkārši. Jebkuram izdosies noteikti. Un sāksim mēs ar visvienkāršāko vingrinājumu, ko var praktizēt sēdus uz krēsla. Varat iedomāties, ka šeit jums ir darba gals, darba vieta, te ir dators, apkārt cilvēki, viss kaut kas. Bet tiem cilvēkiem, protams, ir pozitīva attieksme pret to, ko jūs darat. Tātad pirmais vingrinājums ir šis. Sākam ar kreiso pēdu. Labo pēc tam. Galvenais obligāti, lai papēža centrs. Un šis punktiņš, kur iešķiem tāds pilventiņš, lai abi divi tika kārtīgi izmasēti. Ķīniešu medicīnā ir rekomendēts, lai ir vismaz 81 kustība. 1, 2, 3, 4 un tā tālāk. Tas nav ilgi. Bet ja jums negribas skaitīt, nu tad vienkārši masējat, kamēr pēdē ir silta. Un labi ir no abām pusēm. Nākamais vingrinājums arī tiek izpildīts sēdus, tepat pie darba galda, darba vietā, uz krēslā. Un kas mums jādara? Mēs pacēlam kājas un cenšamies maksimāli purngalus uz sevis. Tad uz ieelpas mēs iepūšām vēderu un uz izelpas, lai tie pungāli maksimāli stiepies, lai varētu izstiept ikru muskuļus. Vismaz 7 reizes, bet var arī 10. Nākamais vingrinājums vienkārši vēdera masāža. Ar plaukstas centrum šis ir ļoti enerģetiski stiprs punkts. Mēs masējam to vēdera daļu, kas ir zemāk par nabu. Pulksteni radītāja virzienā ar vienu roku, ar smainu. Vienmēr jādomā, ka roka smaina. Ideālajā variantā 5 minūtes, bet ja tik daudz laika jums nav, nu, cik sanāk, kamēr vēders kļūst silts. Rokas var mainīt, virzienu nē. Vēderu masējam tikai pulksteni radītāja virzienā. Tas atjauno asins rīti galvā. Tas dīvaini var būt skan, bet tiešām vādara masāža uzlabo asins rīti galvā. Protams, arī gremošanu. Tāpēc šo vingrinājumu ir ieteicams veikt pirms jūs iesiet ēst pusdienas. Nākamais vingrinājums saucās sēdēšana bez krēsla vai jāšana. Un der tad, kad bija ilgi jāsēž stundām. Jo tad veidojas asins stagnācija gurnos un arī mazajā iegurnī, un tas neko labu veselībai nedod. Un tāpēc pirmais, ko mēs daram, mēs it kā turpinam sēdēt, bet bez krēsla, noslogojot gurnus. Pie tām ir ļoti laba slodze arī mugurai, cenšties viņu turēt taisni. Šajā pozīcijā var palikt dažas minūtes, var piemēram tā kā strādāt ar datoru, var arī zvanīt pa telefonu, atpūsties, vispār ļoti labi. Nākamo vingrinājumu mēs jau izpildīsim stāvus, bet kā trenažiera izmantosim to pašu krēslu. Der jebkurš, galvenais, lai viņš ir stabilāks, pēc iespējas stabilāks, lai nekustās. Nu, ko mēs darām? Mēs iztaipīsim muguras muskuļus, jo no ilgās sedēšanas tie muskuļi arī sastinguši, mugura stīva un veidojas visādas nepatīkamas lietas. Viss ir atkarīgs no jūsu fiziskās sagatavotības līmeņa, bet ideālais variants, ja jūs varat, atbalstoties uz to krēslu, mēģināt muguru dabūt tādu paralēlu zemei, lai šeit jūtams, ka stiepies muskuļi un lāpstiņus un rokas tā kā fiksētas šito dibenu uz aizmuguri pēc iespējas. Tālāk tikai lūdzu lēni nesteidzoties, lai netraumēt tos sastingušos muskuļus. Nākamais vingrinājums domāts plecu joslai lāpstiņam līdz ar to sprandam, tātad, lai viss ķermeņa augšējais pols, augšējā daļa atbrīvojas lāpstiņa, sāka kustēties un iet nost visi tiem asiņas un enerģijas aizspūrstojumi, kas ir veidojušies tur no ilgās sedēšanas un no ilga tāda nepārtraukta darba ar datoru. Tad mums ir jāizpildīt, ka vilnis varam vienkārši pakustināt plecas,
To var darīt arī sēdus, bet šeit mēs cenšamies lūk ko. Vienu roku iestiepsim uz priekšu, ka viņa cenšas sasniegt to pretējo sienu, galvenais pirksti. Kāpēc pirksti jāstiepj? Jo plauksta, kad viņa tāda izstiepta uzlābo asinsrīti sirdī un smadzenēs. Tā ir. Un otra roka atkal pretējo sienu. Šitā. Un izelpa. Nu, nevajag elpot, protams, tik skaļi kā es. Es tikai ilustrēju procesu. Ja jums sanāk kaut 5 reizes katru pusi, un sekojiet, lai tas lāpstiņas, tie pleci, nevis vienkārši rokas, bet pēdējais vingrojums, asins spēks. Ja jums pēkšņi ir nespēks, nogurums, darba dienās beigās, iedomājieties, kā jums ar kājām ieplūst jūsos zemes spēks. Un jūs varat iedomāties, ka jūs ņemat visas savas kājas rokās, sākot ar pēdām, turot it kā savu auru, un ātri ieelpojot, iedomāties, ka visas tas asinis tagad aiziet galvā. Tikai, lūdzu, uzmanīgi, ja ir augsts asinsspiediens, to labāk nedarīt vai kaut kā maigāk izpildīt. Ja spiediens ir normāls vai pazemināts, lūdzu droši. Tas ir jāizdara ātri. Mēs tā kā ņemam un lai pat degunam mazliet sāp. Ja ar 3 reizes nepietiek, tad var 5 reizes. Lai tas ir nepārskaitļis, kas ķīniešiem skaitās jan tātad stimulējošais. Nu, lūk, tas viss ir ļoti vienkārši. Tikai dariet to, un jums būs labi. Un galvenais, ka tas labums nāks tieši no jums. Būs atkarīgs no jums. Jūsu labs garastāvoklis, labsajūta. Dariet to, droši, lai jums veicās. Laimīgi.